Tā jau filmējos, jā? Ar tūlīt pievērsīšos, neuztraucam. Tūlīt pievērsīšos. Daudzi raksta bieži uz manu e-pastu, ka viņam ir netīras mājas. Netīrs viss, viņam netīrs. Es brīnos, kā varbūt netīra māja. Jo, bet tad es saprotu. Es esmu vienīgais, kas zin, kā iztīrīt to. Tu es jums parādīšu, kā izmazgāt māju. Ejam. Nu, ko? Esam klāt šeit. Tūlītām parādīšu jums, kā izmazgāt māju. Te. Skatieties, paziet, cik pretīgi. It kā kāds stāvē čurāja virsū te. Paskatieties, kas šis ir. Paziet, paziet. Bezdeļte nāk. Nu, ko? Viss, kas nepieciešams, ir šis. Šis ir tāds, kaut kas neticams. Šis nefilmē, pagaidi. Šis ir kaut kas tāds. Nu, tad jūs redzēsiet, jūs pat nezināt, kas tas ir. Nu, šis redziet. Šī nav reklāma. Bet šis ir pestītājs. Viņš jūs atpestīs no visiem šiem. Ir mazgāšanas līdzekļi. Jā, jā, jā. Nu? Skatieties. Pirmais, ko jūs darat, jūs uzklājat nelielu slāni šeit. Ļoti svarīgi, jūs parasti saslapiniet, bet nekad to nedariet. Redziet? Redziet, kas ir jāuzklāj? Tieši tādā veidā. Un redziet, skatās pēc meitenes zinās, ir. Pēc kā. Nu, ko? Un skatieties, redziet? Un vienkārši tīriet. Un šādā veidā jūs izmazgāsiet savu māju. Tik pasakiet, ka nav retardēts. Nu ne jau tu. Tie, kas netīri māju. Tur. Galā viss. Ko es esmu ievērojis? Ka šajā valstī ir pārāk netīras mājas. Un viņš ir jātīra. Un ar šo jums šitā paskatās. 15 stundas. Un šitā es ieteiktu iegādāties jums strepes, lai var noslaucīt tur to. Un viss. Ar vienu pudeli pietikšam paskatās, cik es daudz apklāju ar vienu pilienu. Es domāju šeit pietikt. Approved! Un es ieteiktu jums spies visiem laiks, jums patika, jums palīdzēja. Es iesaku jums visiem šo izmēģināt. Un ja jūs to izmēģiniet, iesūtiet iekšā video materiālus. Mums tas ir jāredz, vai šis palīdz tiešām. Tas būs kaut kas episks, ja tā, tiešām, tas palīdz. Es zinu, ka tas palīdz. Jā, abonējiet kanālu jā, un izplatiet video. Jā, tieši tā. Un? Viss. Tieši tā. Mazgā, es rīt atnāk. Eksim aptēmās. Davai tad. Davai, labi, ja kas, tad es tev piezvanīšu. Ēdien dabūs, nu, kad te nomazgās, ja? Davai. Cirvi. Šis ir visepiskākais ierocis vēsturē. Tas ir iekniebu tev. Tie, kas zina, tie zina. Parasti to cilvēki dara, lai troļotu, kad uz malas pašu stāv pietu. Pak! Uzmetīsim to smirdekli. Divas reizes būs jāspiež. Spiež! Ak, nē! Kāpēc tu atpakaļ nāk? Ok. Tagad tu pats sevi sasmirdināji.